Latvijas sabiedriskie mediji ar pētījumu SMS SOS sacēla trauksmi, kur atklāja daudzas problēmas ātro kredītu devēja darbībā, piemēram, astronomiskās soda procentu likmes un neiedziļināšanos klienta iespējās aizņēmumu atdot. Patērētāju tiesību aizsardzības centrs no saņemtajām sūdzībām un iesniegumiem konstatējis, ka viena no lielākajām ātro kredītu firmām Latvijā tomēr pietiekami neizvērtē patērētāju maksātspēju, tāpēc piemērots 9000 latu sots. Šo tematu turpina Enī Kreitsberga Kapša. Patērētāju tiesību aizsardzības centrs atklājas, ka pērn tā dēvēto ātro kredītu uzņēmums For Finance 158 tūkstošiem patērētāju izsniedz kredītus, neizvērtējot klienta iespējas aizņēmumu atdot. Iet runa tomēr par ļoti būtisku patērētāju skaitu. Protams, tas nenozīmē to, ka visi šie patērētāji nevarēja atļauties atmaksāt šo kredītu, bet tas tomēr norāda, ka šis pārkāpums bija diezgan būtisks un arī skāra daudz patērētājus. Firmai šobrīd piemērot sots 9000 lātu apmērām, kā arī pieprasīts nekavējoties izbēgt negodīgu komercpraksi. Latvijas Nebanku kreditētāju asociācijas vadītāji norāda, ka For Finance šobrīd ir viena no lielākajām kompānijām, kas strādā ātro kredītu tirgu un nepieļauj domu, ka tā nav izvērtējis klientu maksātspēju. Tas šobrīd ir interpretācijas jautājums, jo vienmēr var vērtēt labāk. Ņemot ārā to, ka 43% šajā pusgadā no kredīta pieteikumiem tiek atteikti, ņemot ārā to, ka kavētāja procents ir aptuveni 17%, kas ir tikai par 2% lielāks kā bankām līdzīgiem kredītiem, nu mēs uzskatām, ka maksātspēja šobrīd tiek vērtēta nopietni vērtēta. Protams, vienmēr var uzlabot kaut kādas nianses maksātspējas vērtēšanā, bet jebkurā gadījumā nevarētu teikt, ka šobrīd maksātspēja vispār netiek vērtēta. Ar pašiem For Finance pārstāvjiem Panorāmā dienas laikā neizdevās sazināties, bet interneta medijos kompānija norādīs, ka patērētāju aizsardzības centra lēmumu noteikti pārsūdzēs, jo piemērotais sots šobrīd normatīvos aktos vēl nav regulēts. Katrs uzņēmums izvēlās individuāli, kādā veidā viņi šo maksātspēju vērtē, jo likumā nav noteikti precīzi kriteriji, kā tieši šiem uzņēmumiem būtu jāvērtē maksātspēja. Šobrīd Saeimā virzās likuma grozījumi, kur tiek paredzēts precīzāk, bet vienotas interpretācijas līdz šim nav bijis. Mēs šim viedoklim tomēr nepiekrītam, jo mūsuprāt likums jau tagad nosaka pietiekoši skaidri, ka šī maksātspēja ir jāizvērtē un pirmām kārtām tā ir jāizvērtē balstoties uz pietiekamu informāciju, kas ir saņemta no patērētāju un otrām kārtām arī vadoties no šīm kredītu vēstures datubāzēm. Pēdējā pusgada dati salīdzinājumā ar pērnā gada attiecīgo periodu rāda, ka ātros kredītu pakalpojums izvēlējušies par 18% mazāk cilvēku, taču kopējais izsniegto kredītu apjoms nav būtiski samazinājies. Pērn ātros kredītos izsniegt 250 miljonu latu. Enija Kreitsberga Kapša, Valters Blūms, Ins Ivans, Latvijas televīzija.